Viņa dzīvoja kā grēciniece, bet nomira kā svētā. Ar savu dzīvi cenšdamās atbildēt uz mūžam neatbildamo jautājumu, kas ir patiesa mīlestība. Aizkustinošais stāsts par kurtizāni – Kamēliju dāma Latvijas Nacionālās operas jaunajā baleta uzvedumā. Ar galveno lomu tēlotājiem tikās Andrejs Volmārs. Ja taujātu, kuram sievietes tēlam pasaules literatūrā ir veltīts visvairāk līdz pārdzīvojuma asaru, tad iespējams vispirms nāktu prātā viņa Margarita Gautier. Viņas tēlu Aleksandrs Dimā dēls bija noskatījis no reāla prototipa. Pats autors uzrakstīja arī romāna dramatizējumu. Verdi ar šo sižetu komponēja operu Traviata. Iepriekšējā Kamēliju dāmas uzvedumā Janīte Pankrete bija izmantojusi šo pašu Verdi mūziku. Šajā iestudējumā skan Lista mūzika. Šis nav pirmais gadījums, protams, jo operā iet arī balets Anna Karēņina, kur arī ir, teiksim, dažāda Čaikovska mūzikas, teiksim, fragmenti, kas ir salikti kopā, piemeklējot attiecīgā, teiksim, sižeta vajadzības pēc mūzikas, un es domāju, kad lists ir kaut kas līdzīgs, un es domāju, kad ir ļoti interesanti šī ideja un šis risinājums. Jā, un uzvedumu igauņu horeogrāfs Tīts Herms iecerējis kā neoklasisku baletu ar drāmas baleta ievirzi. Šāda veida balets Latvijas Nacionālās operas baleta repertoārā vēl nav bijis. Kamēliju dāmas uzvedumā izmantots kaleidoskopa princips, tas ir ļoti dinamisks. Galveno lomu tēlotāji praktiski visu laiku ir uz skatuves. Šeit ir daudz ko dejot, bet vairāk telot. Un ļoti svarīgs ir aktieru miesterības talents. Ja. Un īpaši mēģinājuma laika Tīts Herms, viņš neprasīja kaut ko darīt ar kājām, ar rokam. Tikai pozas, tikai acis, tikai galva pagrieziens. Tā kā dramteātri. Ne jau ar vārdiem, bet tomēr ar kustībām, ar žestiem, ar skatienu, ar mīmiku, laikam. Kad mēs gribam pateikt cilvēkam paldies pa īstam, es domāju, mēs skatāmies acīs un viņš ar to visu saprot. Andrejs Volmārs, Raivo Freimanis, Latvijas televīzija.